Tā ir liela dāvana dzīvot šobrīd, šeit, šodien, šo mirkli. Jo tas ir vienīgais mirklis, kas mums kopīgi pieder un ko mēs varam šobrīd izbaudīt. Vienmēr tomēr cenšamies nedarīt tā, kā varbūt no mums gaidīt. Nu, es domāju arī tas. Nu, skaidrs, ka šodien uzlikt milzīgu ekrānu un cilvēkiem, kas ir pieraduši skatīties televizoru, vienkārši piedāvāt daudz lielāku televizoru, ko paskatīties, man liekas, tas nav Tas arī interesanti. Svarīgi, tie izteiksmes līdzekļi, viņi ir analogi. Nu, tas tiešām ir dēlis, un tas ir fiziski aptverams kaut kas. Un tādā veidā tas mūsdienu tajā visu iespēju pasaulē, tās iespējas ir tik grandiozas, un tos iespējas var atstāt ar tiem līdzekļiem tik grandiozas, ka tas kaut kādā ziņā vairs nav ticami. Bet šis, nu, šis ir kaut kas, ko tu pilnībā saproti, kas tur ir, un tas ir sataustāms. Jā, un... Pats uzstādījums bija tā kā kuģa motīvs, tā kā Šipīts jau bija ieraudzījis to, ka viņš ir ieraudzījis kuģi, karogus, un 3 mēnešu garumā intensīvu darbu rezultāts ir rezultējies kuģī, instrumentālā kuģī, kurš ir atbraucis uz Siguldu. Interesantā kārtā viņi katrs ir pilnīgi savādāki, bet viņos ir kaut kas ļoti kopējs. Gaismas pilī, un tur pēc viena koncerta, kurš notika Imanta Ziedoņa koncertzālē, man klāt pienāca Džemas Kulma, viņa teica, Jānī, man ļoti patīk tas, ko jūs darat. Jānīš Šipkevits junior balss, man tā likās, ja tā var modulēt ar to instrumentu, kas tev Dieva dots, tev ir dota liela priekšrocība. Tad, kad es Džemu uzrunāju un stāstīju viņai par to, ka mums top jauns albums, ierosināju to dzirdēt pirms tā jau ir pavisam gatava un varbūt mazliet padomāt tikai tā kā iespējamības formā, ka varbūt viņa tas iedvesmo uz vizuāliem darbiem un varbūt varētu tapt albumu vāks. Jānits man deva uz austiņām, es klausījos. Es vispirms redzēju it kā skatūs mūziku. Un pašai diezgan laba sajūta bija, ka ne, ka tas materiāls pārvēršās par man tuvu pazīstamu. Pēc tam viņa stāstīja, ka īstenībā no tā mūzikas Viļņa, viņai atvērās vesels vispār jauna ēra viņas radošajā darbībā. Es lēju krāsu un rīkojos ar to materiālu tā vērienīgāk, daudz vērienīgāk, ļoti daudz krāsu iztērēju un tā. Kā albuma noformējums un Džemas Kulmas glēznes varētu atbalsoties skatuves tēlā. Dažiem mums katram kaut kāda nojausma par to bija. Un to mēs izstāstījām Mārtiņam Blankam, kurš centās to pārtulkot tajā valodā un tajos instrumentos, kas ir viņa rokās. Un viņa prasmēs to tā kā materializēt skatuves noformējumu.
savukārt tas analogais risinājums, tas tomēr mūsdienās ir tāds izaicinājums padarīt to visu kustīgu, lai tas nav sastīns visu konceptu laiku. Strādājot pie šī stage dizaina, ļoti liela brīvība, tādā ziņā, ka tā kā, nu, nav jāmeklē un jācienās. Es tagad tikko sapratu, ka mums arī faktiski, kā viņiem arī ir tā atkal un atkal tikšanās, tad mums faktiski savā ziņā arī ir tāda atkal tikšanās. Principā ikdienā tu tā kā palaid garām, un mūzika ir viens tāds tā kā portāls, kurā tu var iekļūt, un pēkšņi tev visas maņas ir tik spēcīgas. Man vajadzīgs miers, lai turpinātu gleznot to, kam viņi ir tomēr to grūdienu devu. Aizkavējušās, aiznākās.